1947. Gadā mūzikas skolotājs kora diriģents Oļģerts Sevelis Dobelē nodibināja kultūras nama jaukto kori. Vēlāk to vadījuši Tālivaldis Bērziņš, Arnolds Skride, Herta Purviņa, Astrīda Dreiblate, kā arī visilgāk kopš 1968. Gada Māra Rozentāle. Šobrīd kora Viesturzeme mākslinieciskais vadītājs ir diriģents Jānis Almanis Palmbachs, kurš pārmaiņus ar kormeisteru savu dvīņu brāli Raimondu Gulbi kolektīvu diriģēja arī tā 70 gadu jubilejas koncertā, kas kora tuvāko draugu un domu biedru lokā notika 7. aprīlī. Viss iesākās 2014. Gada sākumā, kad es saņēmu zvanu no Māras Rozentāles, tā laika kora vadītājs un muzikas skolas direktors. Par uzaicinājumu, nu, tomēr vadīt, ka viņi vēl ir mani redzējusi kaut kur, un lai es tā kā turpinu vadīt, kori Viesturzem, tā aizsākās vispār kora lieta šeit Dubalē. Pēc jau kaut kāda maza brītiņa izveidojām, ja pārveidojām tādu koru festivālu konkursu zem Māras zīmes, kurš jau ir noticis 7 reizes, un tādu konkursu pacēlām nedaudz augstākā līmenī, un viss turpinās, nākušais konkurss notiksies 19. Gada aprīlī, un tā, nu es esmu diezgan daudz, un nu jau savu ikdienu pavadu visu vairāk Dobelē. Jubilējas reizē neiztika arī bez apsveikumiem. Kori suminēja gan pašvaldības, gan kultūras nama vadība, kā arī bijušie koristi. Un visi kā viens apliecināja, ka dziedāšana šajā Jāņa un Raimonda vadītajā korī vienmēr bijusi viņa dzīves neatņemama sastāvdaļa. Ir tā, ka daudz izvēlās tomēr iet vai nu tā būtu Viesturzem vai kāds cits dēļ tradīcijām. Un tās tradīcijas, kādas ir ieviestas koros, vai tas būtu kādi koncerti, kādas sadraudzības koncerti konkrētiem koriem, vai tie būtu kādi saviesīgi pasākumi. Un tādas vispār kā jau pieņemts ir dažādas evaņģēlības. Un tomēr tas piesaista jaunus dziedātājus, bet pats svarīgākais tomēr ir tas, ka korim Viesturzem ir ļoti spēcīgs kodols. Sanāca tā, ka atnākot uz Dobeli un laimīgas sagadīšanās dēļ, mani bērni sāk iet mūzikas skolā, vispirms tika paaicināt kundz. Tad viņa laikam bija garlaicīgi bez manas tur, un tā es arī tik ar ģirnmāri iesaistīts kori. Un es teikšu, tas man aizrāva. Nu, ko nu lai es daru, ka es tādu švakrakstūru? Viesturzeme ir visa mana dzīve, medicīna un mūzika. Tā bija tāda relaksēšanās, gan dziesmā, gan dejā, gan saviesīgajos vakaros. Es domāju, ka tā bija dzīves piepildīšana ar šo dziesmu un Viesturzemi. Kolektīvs bija kolosāls. Māre bija ļoti jauka diriģente un kora prezidents, Gunārs Austiņš, arī bija neaizvietojams zēns. Tā ka tas bija neatcerami un kopš Māras pietrūka, nu, tas bija liels zaudējums, ļoti, ļoti liels. Viesturzem cepu nostot, sakot, tās ir skaistas atmiņas, jo mēs ne tikai dziedājām, mēs vasarās vienmēr kaut kur ceļojam. Jā. Pārsvarā Latvija ir izbraukāt krustām šērsām, sākot no Kolkas raga līdz Latgales, kā saka, ezeriem. Un tās bija, teiksim, tiešām tādas kopā sanākšanas un, ja, nu, man sakot, sirdī tuvas, vai ne? Cilvēki, es teiktu tā, bez dziesmas, vai viņš tur ir mazbērniņš un rotaļājās un dzied, vai tur dzied pie šūpuļa, vai tā, vai tad, jeb arī jebkurš darba darītājs ir brīdis, kad viņš sevi pieķer, ka viņš dzied, tas viņam ir stress noņemšana. Un pats galvenais ir, kad ir arī tādi vakari, kur var aiziet kopā ar zināmiem cilvēkiem un pavadīt laiku. Rupji sakot cilvēki dzer, lai dziedātu. Mums tas viss ir otrādi. Mēs dziedam, lai kādreiz iedzertu. Jubilējas koncertā izskanēja vairāku latviešu kormūzikas klasiķu komponētās dziesmas, tautas dziesmas, kā arī vairākas korim aranžētas Imanta Kalniņa un Nagra Engelmaņa kompozīcijas, ko koris veltīja pirms pāris gadiem autoavārijā bojā gājušajai ilgadējai kolektīva mākslinieciskajai vadītājai Mārai Rozentālei.